Re, viss ēters ir te! No vienas puses satraucošas vīrusa mutācijas, no otras 24 miljonu eiro kompensācija par ūdeļu iznīcināšanu. Šādas dilemmas priekšā ir atbildīgie, lemjot par kažokzvēru izkaušanu uzņēmumā Baltic Devon Mink, kur atklāta dzīvnieku inficēšanās ar COVID-19. Un vismaz pagaidām nolēmts dzīvniekus neiznīcināt, bet pastiprināt biodrošības prasības. Plašāk stāst Māris Klūga. Latvijas biomedicīnas centrs konstatējis, ka Baltic Devon Mink ūdeļu fermā rodas jaunas COVID-19 mutācijas, kas potenciāli var radīt jaunu, bīstamu vīrusu variantu. Arī citi pētījumi liecinot, ka tieši ūdeļs esot labvēlīga vide, kurā vīrusam attīstīties. Slimību profilakses un kontroles centrs ieteica apsvērt ūdeļu iznīcināšanu. Taču vakar tā sauktajā OVG grupā, kas pirms valdības izskata ar COVID-19 saistītos jautājumus, nolemts ūdeļs atstāt dzīves. SPKC tomēr atzinis, ka pagaidām pietiks ar stingrākām drošības prasībām. SPKC redz situācijas risinājumu bioloģiskās drošības pasākumu ievērošanas kontroles un laboratoriskās uzrodzības stiprināšanā novietnē. Un, ja tas nav iespējams vai nepalīdz, tad infekcijas rezervuāra iznīcināšanu. Tagad tiekot strādāts pie jaunajām prasībām, kuras valdība varētu apstiprināt nākamnedēļ. Skeptisks par to ir biomedicīnas centra zinātniskās padomes vadītājs Jānis Kloviņš. Viņš stāsta, lai vīrus no fermas neizkļūtu, prasībām būtu jābūt ļoti stingrām, kuras būtu ne tikai grūti ievērot, bet arī uzraudzīt. Gan ventilācijas apstākļus, gan dzīvnieku izolācijas, un nemaz nerunājot par cilvēku aizsardzību, ka tur jāģērbis speciālos konvencionos un ar speciālām gaisa padevēm un tam līdzīgi. Ja. Tātad, un tie ir apstākļi, kurus nu, praktiski nevar nodrošināt ne tādā apjomā audzējot dzīvniekus, ne arī tādā vidē. Zemkopības ministrija norāda, ka varētu fermās uzstādīt novērošanas kameras, lai pārliecinātos, ka prasības ievēro. Pati ministrija gan sanāksmē aizstāvējusi variantu ūdeļs iznīcināt un kā kompensāciju uzņēmumam no valsts izmaksāt 24 miljonus eiro. Tik maksājot fermā esošās ūdeļs, kuru skaits ir ap 110 tūkstošiem. Pret kompensācijas izmaksu protestējusi biedrība dzīvnieku brīvība, kas uzskata to par pārāk lielu summu, turklāt uzņēmējs pats esot atbildīgs, ka infekcija fermā iekļuvusi. Zemkopības ministrija fermas interešu aizstāvēšana noliedz. Mēs esam runājuši tikai un vienīgi par sabiedrības veselību punkts 1 un punkts 2, lai pasargātu valsti no iespējamiem zaudējumiem tālākās Eiropas tiesu instancēs. Tikmēr Baltic Devon Mink savu nostāju par ūdeļu iznīcināšanu LTV neatklāja un atteica atbildes arī uz citiem ar to saistītiem jautājumiem. Māris Klūga, Latvijas televīzija.